skola brīdi. Atkal jauna diena, jaunas iespējas un jauni piedzīvojumi. Ko šodien? Šodien ir doma tāda, ka pietiks darīt to, ko darījām vakar un aizvakar. Vismaz pa dienu. Un jāpabraukā nedaudz ar moci. Aizbraukšu līdz vienam mūku templim. Un pēc tam izbraukšu gar jūru ceļu uz to, ka Top Gear vizinājās. Tā kā tālāk, nu ko, aiziet! Viss bujākā! Nu, bļaļ, es jūtu kaut kādā galīgā dirsā ir piebrauc. Tagad jāpie parko. O, Monkey Man! Izskatās, ka esmu atbraucis uz tajien, kur Monkey Mans dzīvo. Īstais, riktīgais, simts punktīgais. Tā kā tā, brauks augšā kalnā, pārbrauks pāri kalnam, un tā ir vieta, kur turisti nebrauc. Riktīgi čotka, tas man reāli patīk. Pasties, kas pa skatu tur lejā. What the fuck, gentlemen? Ok, vsio. Jābrauc tālāk. Čiriu! Tas ir ceļš! Reāli čupaks paliek laukā. Es esmu diezgan nopietni kalnā uzbraucis. Ah, kuļieķi! Reāli vārši paliek! Reku, miglu jau sākās kādā. Līdz ar miglu liet. Nu ko, lietas sākās kalnos. Dubārs konkrēts. Jāuzot kaut kas mugurā. Savādāk būs pilnīgā dirsā. Pasties, kā nāk migla virsū. Visu, ready for action. Visu, viss notiek valējam tālāk. Bujākā! Nu ko? Var redzēt, ka es esmu nopietni iebraucis mākoņos. Tā kā pasākums ir riktīgi prikoļnīs. Šo, tālāk ceļš paliek baigais sūds. Bet es skatos, te ir vēl kaut kādi ceļi. Jāpastās GPS, ko saka. Un jābrauc tālāk. Šo, čiu! Nu, pasties, vadām skaisti. Tas ir vienkārši čotka. Vājprāt, visa pilsēta. Un mēs kaut kur tur dzīvojam. Bāze mums ir. Nu, ko? Jābrauc mājās ir. Varbūt. Bet varbūt kā arī jābrauc kaut kur degvielu, jo skatos, man sāk iet uz īso. Bišķi pa īsu sāk palikt. Nu, ko? Visi čivrīvi, lažam tālāk. Nu šitā te, tēram mēs esam jau augstu kalnā, nākamajā līmenī. Šitas ir tas ceļš, pa kurējo Top Gears brauca savā vietnams braucienā. Tā kā tālu, katru reizi, kad apstājos, nofičējos,
pēc tam vienmēr apdzinu tos iepriekšējos, visu laiku viens un tos pašus. Tā kā diezgan jautrs pasākums. Tā, ceļš riktīgi slapš, diezgan slidens, tikko normāli pakaļ samet, uzspied bišķīt uz pakaļo bremzi. Velkas pušteli, kaut kas sačkrējies ar priekšējo bremžu suportu. Aizbrauc uz vietējo Hondu, un šie teica, nemīz vecais tev viss tur ir kārtībā, un visu tā ko ir, bļeļ. Tā kā tā ir vietējo servizos, un tā kā es viņam vēlreiz paprasīju pāris reizes, viņš teica, ne, nemīz bremzes tev ir, bet detaļas mums nav, lai tev sataisītu tavējo šteli. Tā kā tā kaut kā. Nu, augšā kalā jau bremzes nevajag. Nu, un lejā. Lai jābrauc ar zemāku ātrumu un viss skaidrs. Čo, čau, pujekā! Tas ir kaut kāds pilnīgs pizdets! Es tādu mūžā neesmu redzējis. Vienā līkumā, tanī, kurā es uz gurķi norāvu, norāvu uz gurķi, vēl ar mani apmēram vienā laikā, 5 minūšu laikā, 6 cilvēki nokrita. Iedomājies, tas ir pilnīgs vaiprāts. Nu, labi, es tur iespējams, ka bišķi pātri gāju iekšā, bet no. Bet tas ir vienkārši vaiprāts. Nu ko, rezultāts tāds, elkons pušu, drēbes saplēsts, un tālāk brauc uz 20 km stundā. Jo pastījos visi vietējie tieši tā arī moči. Tā kā tā lūk, bļaļ. Stulpums maksā dārgi, bļaļ. Bet, nu, kas neriskē, tas nevinnē, pareizi. Pastīs, kas pa skatiem. Krasatā, jā? Un tā, kad uzmanīgi paskatās pa ceļa vidu, redzi, eļļa spēķi pelk. Tas ir vienkārši vaiprāts. No tām pastēs, visur varavīgs. Tas ir vienkārši pizdēts. Bremzes vispār, kā tikai piespied tā momentāli sabloķē riteni. Te ir tik slidens, ka vienkārši pizdēts. Bet nu neko, skats riķī fēns. Rulējam tikai nedaudz lēnā. Ko pēc vairākiem neveiksmīgiem mēģinājumiem atrast servisu, kur varētu ručku nomainīt. Finišās, es domāju, ka jābrauc pie īstā dīlera, pie tā, kuras izīrēju mocs. Un izrādās, ka es biju pavisam netālu no viņiem, kaut kādas kilometrs 6 vai 7 attālumā. Tā kā tālāk, viņiem ir 3 office, viens vienā galā, otrs otrā un trešais pa vidu. Un kaut kā paveicās, atbraucu, jā, un džeka viss ir un viss noteikās. Un ne pa ko nav jāmaksā, viss čikinēkā. Skaisti. Tad jūs skaties, pilnīgi jaunas Yamaha 125-nietes. Skaistums, ne? Tā ko, esmu mājās. Veiksmīgi apbraucis līdz galam. Un tagad izdomāju, pastīsimies, kā man roka iztās. Un šitā te. Pastēs. Visa mārle, kas man bija uzlikta, visa pilnīgi asīnīs. Bet tas ir sūds, tāpēc, kad es biju tik laicīgi padomājis, kad es apstājos aptiekā, iegādājos mārlītes, kaut kāds tur jolds vai antiseptiķis, ko jūs zin, kas viņš sacē. Un tagad arī atņem. Visa tā štela, jāuzliek uz rokas pa jaunu virsū. Ēt jānozgājās. Kaut kas tvēselē jāpaņem un gaiet vakariņās pusēst. Tā kā tālūk. Tā kā, ko līdz jums saka? Tālāk būs tikai trakāk, skaidrs. Ai tīvs! Nu ko? Viss rēts noskalots. Viss, kas jāmazgā, nomazgāts. Šo, gaiet, kaut kas jāuzē. Tad ies roka bišķīt. Viena nešancē, tā kā gribētos. Nu ko, šo, ejam, paēdīsim.
Nu ko, iet trešā diena man šī hotelī. Beidzot es sapratu, kā darbojas televizors. Un atradis kanālu. Laikam trīs kanāli ir, kuros ir angļu valodā kaut ko runā. Tā kā tālāk izšķērdējam garlaicību. Roķelu nekādīgi nespējas atzīt, tāpēc, kad negribas uz nakti likt nekādus apsējus, lai viņš bišķīt apvelkās, aizgāju uz aptieku, dabūju ķipa jodu, bet ne jodu, bet viņš nekož riktīgi neizkod visu to sūdus iekšā tur. Nu, un tad tagad aizgāju vēlreiz vakarā paņēmu ūdīnešu paskābi. Nu, un ar to tad tagad bišķīt paslapinu, nu, viss notiekās, paliek bišķīt sāka apkalst. Nu, tad vēl bišķīt, kad stundu vēl divas jāpalēja tas sūds virsū. Nu, tad jādomā kaut kas jāuztina, lai no rīta nav tā, ka viss gult vienās asinīs. Tā kaut kā. Un, nu, neko rītā. Kas ir tātad par bēdi noti, man tas tagad sākās. Rītā atkal viss no sākuma. Rītā atkal mosties ceļies strādā. Iet sievai un bērniem nauda gādā. Jau nē, bet nu... Atkal kaut kur brauks, atkal došain, ka domā skatīsies kādu pašu sajūtu. Un jā. Šodien ar citu atradām nenormāli labo austrāliešu restorānu. Izskatās pēc sūdums, jo tā ko, bet kādu ēdienu tā esi vienkārši burvīgi. Ja viņiem vēl bišķi servis būtu labāks, vispār būtu čotka. 100 punkti rītā iešu atkal sturieni. 100 punkti. Tā kā tālāk. Nu ko, viss. Labu vakaru. Un satiksimies rītā. Adios.